Šobrīd pieslēdzamies Jēkaba ielai. Tur atrodas mūsu kolēģi Madara Rudzīte. Saima šodien atsāk darbu pavasara sesijā. Labrīt, Madara! Madara? Labrīt! Un šajā pavasara sesijā būs vairāki ļoti būtiski jautājumi. Gan ģenerāla prokurora iecelšana amatā, gan augstākās tiesas priekšsēdētāja ievēlēšana, un, protams, arī valsts prezidenta vēlēšanas. Taču šodien skatītīs grozījumu izglītības likumā, kuri jau ir izsauguši nemazums domstarpības. Grozījumu paredz, ka turpmāk skolās būs aizliegt tādu materiālu izplatīšanu, kas apdraud bērnu tikumisko audzināšanu. Man līdzās viena no priekšlikuma autoriem, Saskaņas frakcijas deputāti, gods kalpot Rīgai biedri Jūlija Stepaņenko. Labrīt! Labrīt! Sakiet, vai jūs joprojām stingri pastāvāt ar šiem grozījumiem? Jā, šodien ir ļoti svarīga diena, jo ir runa par mūsu vērtībām, par to nostiprināšanu izglītības likumā. Es tik tiešām šobrīd apgalvoju, ka es joprojām pastāvu uz tieši tādu pašu redakciju, kādu es arī iesniedzu izglītības komisijā. Es vēlos pateikties visiem tiem, kuri atbalsta šo ieceri. Man ir liels prieks apzināties, ka tādu ļoti daudz. To arī apliecināja sastrēguma stundas telefona balsojums, kas noteica, ka 77% sabiedrības uzskata, ka šādiem grozījumiem būtu jābūt. Sakiet, kur šie grozījumi varētu dot gan bērniem, gan arī viņu vecākiem? Šie grozījumi, principā, nosaka saglabā, precīzāk sakot, saglabā tradicionālo tikumiskās audzināšanas virzienu un pasargā bērnus no tādas informācijas, kura varētu kaitēt bērnu tikumiskai attīstībai. Par šo priekšlikumu izskanēja nemazums arī kritikas. Vai jūs pārsteidz šī kritika? Jāsaka, ka skolas nav tā vieta, kur būtu jāeksperimentē ar bērnu psihi un ar bērnu audzināšanu. Tāpēc es varētu teikt, ka šī kritika savā ziņā ir nedaudz, kā teikt, nomelnojoša. Un es ļoti ceru, ka šo divu nedēļu laikā šī negatīvisma kampaņa nebūs ietekmējusi mūsu godāto deputātu viedokli šajā jautājumā, un balsojums tiešām notiks pēc sirdsapziņas. Vai jūs esat skaitījusi, kāds varētu būt balsu sadalījums? Vai šis priekšlikums tiks atbalstīts? Kā jau teicu, man grūti pateikt, kāda iespēja būs atstājusi šī te kampaņa, bet es ļoti ceru uz vairākumu atbalstu.